le bottiglie di vino. Tre sarmesses? E sono passo di te. Qua. Torte o krasne? Ne. O ko tu te ta setko? O ko ste? Tu je ozinaj, poradnes tu. Ja? Zajem tako i se mislila ste, ja li zbete, rita je man, lekam tušu res palik petera. Vaj, u nesto cilvak je obi pilni ignorok ste jes. Isiš doma je kviš, pes kadem desim gadem iznak sloka no ta cetum. Bet te je viznak tā, ka viņš tikai tā apārstēsies, vai ne, un nāks ārā, mēs vēl varam satikties. Mildu, viņš apārstēsies, saprot, tādas lietas nevar izārstēt. Nekad nevar zināt, kad viņam atkal melnie uznāks. Kad viņam atkal ienāk prātā, kad tam dotas svečs tur pa galvu. Nu, nebrūc nu viņam virsū, viņš jau tā ir ciets, viņš pavēl izsēdējies tagad ir cietumā. Zirgo, es negribu, lai viņš rādītos manā kafēnīcā. Nu, kā tu vari būt tik ciesirdīgs, Gunār? Paklau, man veselība un dzīvība ir dārgāka. Un šitādiem labāk pa gabalu. Vīnu arī pasūtījis kādu jaunības dienās dzērām? Manastirskajā izbā. Protams, ka nē. Kādu gribi? Tu maksās? Jā. Kaut vai visdārgāko? Ā, vīnam naudi ir, jā? Un alimentiem nav. No tāda vīna, kas maksā tu tik cik alimenti par 17 gadiem, tāda šeit nav. Mēs varam pārbaudīt. Lūdzu, tev ir kafēnīcas numurs? Jā. Lūdzu. Labvakar. Mēs vēlētos pasūtīt vislabāko vīnu, kāds jums ir. Jā, kura gada? Cik maksā? Mirklīti, 185 lati. Lieliski! Ņemam? Jā, mēs ņemsim. Jā, tā esmu es. Priecājos, ka jūs man atceraties. Uzkodas? Ja mums ir tāds vīns, tad es domāju, uzkodas ir liekas. Paldies! Uzkots mums nevajadzēs. Paldies. Tu dzīvo ar vērienu. Pārsimts lats tev skatās vērienas? Tadā! Tev sveicieni no Krisa. Paldies, paldies. Kāpēc tu tērējies rītā? Nu, labrīt, tu man aizsit 500 lats un es tev konfikšu kastu nevarēšu atnest. Nu, te taisam vaļā. Tu domā, ka vajag uz vakaru? Es domāju, ka vajag. Nu, tad taisam arī. Taisam. Nu, jā, okei. Kā iet Krisam? Nu, labi, priecīgs par naudu, bet, nu, protams, ka visu aizgāja dzīvoklim. Nu, ēst nav ko, mobilo nopirkt nevar, piezīmīt man nevar. Ko jūs? Paklau, nu, tas ir ritīgs stūbi. Aizbrauc piepelnīties un apzog. Pie tam lidos tā tūlīt pēc izkāpšanas, droši vien, ka biju pārāk sapriecājies vai arī sanervozējies. Rita, galvenais, tu nenervozē, ko to. Ir, kur dzīvot, gan jau izklausies. Jā, un uz cik mēnešiem viņš? Nezinu, atkarībā no tā, kā ies. Jā, uz dzemdībām taču būs atpakaļ. Es ceru. Rita, kā tev tas Leon ieteiktais ārsts? Ļoti labs, viņš pieņem privātu klīnikā. Tev vēl tādi iztevumi? Nu, šo manis ņem pilnīgi simboliski samaks. Īstnībā, ja tu šo krēt pie Leona, pasaku viņam paldies. Pristīgi. Es neju pie Leona šovakarā. Jo? Saskandinam. Saskandinam. Par 185 latiem es gaidīju ko labāku. Nav slikts. Tā tik vēl trūka, lai būtu slikts. Bet vienam ir viena slikta īpašība. Vīns nogurdina. Tie daži palcīni. Jā. Tad varbūt uzlika mūziku, padejojām. Rumba, samba, čečečā, nogrums būs kā roku noņem. Atvaino, bet es tiešām vēlos atpūsties. Paldies, kā atnācis, to novērtēji. Tagad tad varbūt parunāsim par meitu. Pastāsti man, kā tev pa šiem gadiem gājis. Atcerēsimies,
pagātni, padomāsim par nākotni. Par pagātni mēs jau tā kā izrunājām visu. Nokonstatējām, ka tu man esi parādā alimentus par 17 gadiem. Nu, tas ir tā tikai nosacīti. Kamēr parāds nav nokārtots, nekāds kopīgs nākotnes mums nevar būt. Gremdēties tikai pagātnes atmiņās man nav nekāda vēlēšanās. Bet mēs varbūt tos pagātnes jautājumus varētu kaut kā atrisināt. Jā? Jā. Tāda iespējams, ka šādu vīnu mēs baudīsim kopā biežāk. Sintī, Vanda tiešām ir mana meita. Kad viņa piedzima, tu biji precējusies. Ja netic, pārbaudi. Uztais dienas testu. Tu taču saproti, ka tu nevari man oficiāli pieprasīt alimentus, ja visu šo laiku esi bijusi precējusies. Paklāpi, tagad es esmu šķīrusies. Un Vandai tūlīt būs 18 gadi. Un tev, kā viņas tēvam, ir morāls pienākums viņu atbalstīt, nostādīt uz kājām, lai viņai nav jāpazemojas, jāstrādā kā kalponē. Jā, un nezināšu, kā to panākt. Es piespiedīšu tev samaksāt visu kompensāciju līdz pēdējiem santīm. Pagaidi, varbūt mēs to varam kaut kā mierīgi atrisināt. Apsēdies. Kādā naudu? Atvaino, bet es tiešām esmu nogurusi. Tad tu gribi teikt, ka man tagad ir jāiet prom? Jā. Pilnīgi noteikti. Paklau, vai nu tu noliec naudu uz galda, vai arī uz redzēšanos? Joprojām nav nejausmas, ka Denis grib tev tēviebās psihē? Nē. Tu saproti, ka Denis var aizvest manu tēvu tur, kur es viņu neatradīšu. Ja man būtu nauda, es viņu ieliktu privātu klinikā, es nolagotu apsardzes sādāt viņam gal galā pati blakus. Bet es tagad ko es varu izdarīt? Ko es varu izdarīt? Kāpēc tev vajag? Kāds viņš tev palīdz? Nē. Lūdzu, nē pie Leona. Lūdzu, mēs sagaidīsim, kamēr mans tēvs izveseļosies. Un tad gan tad Denis man redzēs. Nu, ko tu tikmēr darīsi ar Leonu? Es melošu. O, un cik ilgi viņš tev ticēs? Nevajag, Rita. Es tāpat mokos. Es domāju par viņu visu laiku. Es viņu mīlu kā galā. Aha. Lūdzu. Čo? O. Balīt? Jā, tāda neliela pasēdēšana. Viņa tur pelnījusi. Mēs arī.
Švīniņš? Nekārdini mani. Bet varbūt tieši es gribu tevi kārdināt. Sākumā paēdīs un suši. Jūs cik forši neviens mūs netraucē. Tev ir kā bijusi un ir kā viņa nav. Tā, mums ir jāpieņem lēmums. Dodas par tiem lēmumiem ir. Var mierīgi atslaukināties. Jūs ties nedomā par neko. Nevar. Nu, kas tev satrauc? Tev esmu es? Es par visu parūpēšos. Jā, Georgs man visu laiku cenšas sazvanīt. Pasaka tam Georgam, lai viņš tev liek mierā. Kā? Nevar. Rīt man atkal būs jāpieslēdz telefons. Viņš visu laiku man sūta īsiņas. Jautā, kāpēc es neatbildu? Jau, ģeniāli doma par īsiņu. Es aizsūtīšu Elzbetai īsiņu. Zinu, ko viņa man atbildēs. Nu, beidz. Nu, paga, būs jautri. Nebojā noskaņu. Ko lai raksta? Es aizsūtīšu viņai saldus sapnīšus. Man novēli. Mēs vēl neejam gulēt. Es pārdu. Es pārdu. Jā, es pārdu. Leo! Tev spēlēs tev jūs viss nerakstīs. Es pārēsim masurīs. Paldies, ka atradat laiku. Nē, nu, ja godīgi, tad man nebija viegli izrauties. Es sapratu. Nu, tad kāpēc jūs gribējāt mani satikt? Par ko ir runa? Ir noticis pārprātums. Mana sieva nebija mani pareizi sapratusi. Nu, ko jūs gribat man teikt? Nu, par kulinārijas šovu. Silvija lūdzu noskaidrot visu siki, nu kad noteks, kur noteks. Nu, lai saskaņotu savu grafiku. Bet viņi izdomāju, ka es nevaru. Bet es neteicu kategorisku ne, nekāda ziņa. Nu, bet diemžēl ir notikuši nelielas pārmaiņas. Kāda ziņa? Nu, es esmu jau uzrunājis citus šovu potenciālos dalībniekus. Apstiprināts taču vēl nekas nav? Nē. Tad noteikti var kaut ko izdomāt. Nu, nezinu. Nezinu. Bet mani jūsu šovs ļoti interesē. Nu. Guča, tu esi gudrs cilvēks. Nu, it kā, jā. Pasaki tu man, kāpēc vienmēr tās smukās? Sievietes beigās izrādās maitas un izmantotājas. Ko, nu? Baigi tu biji viņai ieķēdes. Pamatīgi. Nu, tu man neatbildēji. Par tavu smukajam? Jā. Nu, pamēģini izvēlēties nesmukās. Tad jau labāk vispār iztik bez. Jā, nu var arī tā. Guņšu sarunājumu zini kā? Kā? No šīs dienas mēs visām sievietēm sakam... Striktu ne. Ne, šitais biedrībās tu man neraksti, ja? Jau tā lieta. Es arī tajās biedrībās nerakstos. Jā, paklau, es gatavoju slēgt kafēnīcu. Man mājās neviens negaida. Nesmukā, nesmukā. Es saprotu, bet tu nevarētu pārcelties uz biljārdu zāli, piemēram. Viens? Kopā ar konju glāzi. Papildinās? Tagad es saprotu. Kāda sieviete man ir vajadzīga? Manu, kāda? Tāda, kas var sasildīt. Tā. Nē, nu, man ir ļoti žēl, ka jūs neatnācāt pats uz pirmo tikšanos, bet atsūtījāt savu sievu. Es nevarēju, nevarēju. Nē, nu, bet diemžēl tagad vilciens ir aizgājis. Varbūt es varu iekāpt nākamajā stācijā. A tas būs sarežģīti. Mēs varam runāt atklāti. Protams. Jums šola. Vajag ietekmīgus cilvēkus, bet man vajag Eiropas naudu. Kā būtu ar barteri? Es piedalos šola, bet jūs atbalstat manu projektu. Deniši, tu vari uz brītiņu būt nobijams. Nevaru. Es nevaru. Man rīt būs jāpieslēdz telefons. Es nezinu, ko tam Georgam atbildē. Kāpēc Elzbete neatbild? Ko? Guļ, vannā. Es nezinu. Liec viņu mierā. Nē, viņa ies gulēt tad, kad es viņai to likšu. Viņai jāiemācās man atbildēt uz īsiņā.
tu vispār dzirdi, ko es tev saku? Labi, zini, kā es darīšu? Es aizsūtīšu viņai vēlēni izziņu, un ja tad viņa neatbildēs, jūs paskatīties, ar ko viņa tā aizņemt. Pagaidi. Es aizslēgšu to. Es pati. Pagaidi, es tikai paskatīju. Nē, nē, nē. Ko tu tur ieraudzīji? Kas tev rakstīja izziņas? Ko? Elisabeth. Pati. Paldies. Vai ne? Jā. Kā jums mans piedāvājums? Es jau komisijā neesmu viena. Bet jūsu balss būs noteicoša. Atbalstīsiet manu projektu? Nu, ja projekts atbildīs pilsētas interesēm. Atbildēs. Noteikti atbildēs. Nu, tad nav problēma. Nu, lieliski. Tad par rukām? Jā, lai iet. Nu, tad es saku kundzei, lai gatavojas šovam. Jā. Ja pilsēta ir tik lieliska vadība, es nemaz nenožaloju, ka nekļuvu par mēru. Tavu jau es neticu. Ticiet man. Labi. Visu labi. Uzredzēšos. Uzredzēšanos. Kas tur ir? Centa? Centa? Nu, un? Kā es neteicu, ka Arnestam ir albi, ka rases labkau nav noķerts? Ko? Labvakar, Liepiņas kundze. Labvakar, Komarovska kungs. Apsveicu, ka lieta pret tevi ir izbeigta. Nu, tas ir tikai loģiski. Es brīnos, kādā vispār tika ierosināta. Es padzirdēju par jauno kulināriju. Jā, es gribu, lai cilvēkiem dzīve būtu krāsainākā. O, un balva, protams, arī paredzēta. Jā, tāpat kā iepriekšējais. 50 tūkstoši eiro. Tāpat kā iepriekš. Varbūt es arī varētu piedalīties tāpat kā iepriekš. Nē, šoreiz tas būs domāts cita līmeņa cilvēkiem. Un kā ar Eiropas projektu naudiņām? Žurnālistiem būtu tikai interesanti uzzināt, kā tu sadali šos paredzētos līdzekļus. Tu to zināji, tu man neko nestāstīji. Tikai lūdzu nevajag tagad stāstīt par kaut kādiem izmeklēšanas noslēpumiem, kurus tu drīz zināt, es nedrīz zināt. Viss rasa slepkava nav noķerts, un mēs runājam, ka mēs neko nedarīsim. Rasa slepkava nav noķerts. Ja rasa slepkava nav noķerts, tad arī visu mūžu kavēsim. Zini, tu gribēji, es gribēju. Es gribēju, jā, bet es nezināju, ka tā lieta nav atrisinājusies. Es ļoti atvainojos, tad tu varētu iet prom. Atvaino, ka ienācu. Kāpēc tev jāiet? Nu, paņem telefonu, piezvani. Es gribu redzēt, ko viņi tur dara. Viņai tur būs Leons. Tas vienīgais, kas tevi interesē, ja? Nu, čau. Nē, neko īpašu. Es tikai gribēju novēlēt tev saldus sapnīšus. Jā. Nē, nu, es arī biju satraucies, kāpēc tu neatbild man uz īsiņā. Es ceru, ka turpmāk tu to iemācīsies darīt. Viss. Saldus saprīkš. Biju satraukusies. Un par ko tu priecājies? Tu domā, ka viņa nevar zvanīt tev guļot gultā blakus Leonam, ko? Baigi smieklīgi. Labi, sēžu paskatīties. Ja tu iziesi no šīs istabas, atpakaļ vari nenākt. Es būšu ātri. Jā. Doktori, tikai nedomājiet, ka es zogu. Tas viss ir ar Mildas ziņu.
Zeta, kā tu uzzināji? Kainas nav vainīgs. Nu, es dzirdēju. Un kā? Nu, es koridorā, dakteri, nejauši dzirdēju, kā jūs ar Putniņu runājat. Aha, ar Putniņu. Tas bija jāstāst visai pasaulē. Konfidenciāla informācija. Nu, bet es jau nezinu. Un īsiņas varēja nerakstīt? Kādas īsiņas? Īsiņas. Kam? Elizabetei. Elizabete tikko saņem divas īsiņas. Dakter, es Elizabetei neesmu nevienu īsiņu rakstījusi. Nevienu. Mēlien somas